Beidzot Latviju klāja bieza sniega sega, kas bērniem ļauj velt brašas sniega vīrus, veikt cīņas ar sniega pikām un negurstoši traukties ar agaviņām no kalna atkal un atkal. Savukārt slēpot mīļotāji var gavilēt, jo nav jāpamet Latviju, lai spētu baudīt slēpošanas priekus, gan veicot distanču slēpošanas izbraucienus vai arī traucoties no kādu Latvijas kalna. Pilsēta, kur ziemas prieki tiek baudīti visilgāk, ir Latvijas sniegotākā pilsēta – Madona. Madonā šobrīd ir kā īstā ziemas galvaspilsētā. Mums jau no paša decembra sākuma ir uzsnidzis sniegs un nepārtraukti viņš ir, un šajā ziemā piedāvājam atpūtu 4 slēpošanas kompleksos. Madonieši lepni apgalvo, ka viņu pilsēta ir Latvijas ziemas galvaspilsēta, un jāatzīst, ka nebūs melots, jo viņu pusē ir gan distanču, gan kalnu slēpošanas trases un virkne ziemas priekiem labi iekārtotas atpūtas bāzes. Tie visi varētu teikt atrodas diezgan tuvu viens no otra, jo attālums varētu teikt, kad ir kādi 15 km rādījusā. Piedāvājam gan distanču slēpošanu, kas šobrīd ir ļoti populāra, gan sportiskā noskaņā, gan atpūtas noskaņā, gan iesācējiem. Šīs trases vairāk koncentrējušās Madonas piepilsētā un Gaiziņkalna apkārtnē. Kalnu atpūtu, slaloma trases, snowboarda trases, tās izvietojušās Madonas pievārtē esošajā Rēķu kalnā un arī Gaiziņkalna apkārtnē. Arī bērniem šļūkšanu ar kamerām, ragaviņu kalniņus, bet piemēram Viešūras kalnā ir ļoti kvalitatīva slidotava. Visās trases ir aprīkotas ar inventāru nomu, ir kafejnīces. Madonieši ir aktīvi sportisko aktivitāšu cienītāji, kas novērtē arī tās iespējas, ko sniedz pašvaldība, tā piemēram jaunieši, paši bez mudinājuma iesaistās aktīvo sporta vietu uzturēšanā. Tas ir rūpējis par slidotavu, lai ļautos kaislīgām hokeja spēlēm. Un, protams, aktīva atpūta arī Priežu kalnā, kas atrodas pilsētas centrā. Tur slēpošana, nūjošana, bērnu rotaļu un sporta laukumi ikvienam ir pieejami bez maksas. Savukārt populārākā ziemas sporta norises vieta Madonā ir sporta un atpūtas bāze Smeceres Sils. Sporta un atpūtas bāze Smeceres Sils ir Madonas novada pašvaldības infrastruktūras objekts, kurš nu jau vairāk kā 10 gadu garumā tiek mērķtiecīgi attīstīts, lai ieietu starptautiskajā apritē. Līdz šim vairāk ir izdevies būt starptautiskajā slēpošanas apritē. Mums ir notikuši 7 Skandināvijas kausa izcīņas posmi distanču slēpošanā, un arī šajā ziemā šeit sapulcēsies principā pasaules vadošie slēpotāji 1. līdz 3. martā. Trases rekonstrukcija nav vienīgais jauninājums, jo šā gada 20. janvārī tiek atklāta jaunā šautuve, un šim notikumam par godu tiek rīkots arī biatlona sacensības visiem viesiem. Šajā gadā ir notikusi vērienīga biatlona šautuves attīstība, pateicoties Izglītības zinātnes ministriem piešķirtiem finansējumam, kas ļāva uzbūvēt šo jauno moderno šautuvi. Tiešām ļoti lepni esam par šo ieguldījumu un jauno projektu. Es domāju, viņš tiešām sevi attaisnos un daudz par to runās. Un tiešām sportā tas ir numur viens ziemā. Tātad šautuves rekonstrukcijas ietveros notika pirmkārt šeit lielā starta finiša zonas stadiona paplašināšana. Šautuve tika pagriezta vairāk ziemeļa virzienā, kas ir nepieciešams, lai nespīdētu sacensību laikā saule un ir pareizi orientēta. Tāpat, protams, ir uzstādīti jauni mērķi, kas atbilst visām starptautiskajām prasībām, lai šeit varētu notikt pat pasaules kausa izcīņas posmi. Šos mērķus ir iespējams saslēgt arī ar televīziju, ir iespējams saslēgt ar laika ņemšanas programmatūrām, lai viss varētu sacensību laikā ritēt raiti, lai varētu to parādīt arī un translēt televīzijā. Šādu ieguldījumu biatlona trases attīstībā ir novērtējuši arī starptautiskā līmenī. Jau 2021. Gadā Starptautiskā biatlona federācija ir uzticējusi mums šeit sarīkot Eiropas junioru čempionātu biatlonā. Ir atlikuši vēl 2 gadi līdz šim lielajam pasākumam biatlona. Protams, ir jāturpina šī bāze attīstīt. Tātad ik viens madonietis un tā viesis ir laipni gaidīts biatlona trases šautuves atklāšanas svētkos šā gada 20. janvārī. Būs iespēja izmēģināt šaušanu pirms sacensībām un piedalīties arī šajās sacensībās. Ieroči tiks nodrošināti ar biatlona instruktoru palīdzību, viņi atradīsies šautuvē, tā kā nav nepieciešama ne ieroči, ne munīcija, tas viss tiek organizatori sarūpēts.
Rūpēs par iedzīvotāju labsajūtu Madonas novada pašvaldība velta lielu darbu, lai nodrošinātu visplašāko aktivitāšu atpūtas plānu visa gada garumā. Arī visa ziemas garumā Madonas novadā notiks dažādi aktīvās atpūtas sporta un izklaides pasākumi. Piemēram, šā gada 2. Februārī ik viens varēs pievienoties jau par tradīciju kļuvušajā tautas slēpojumā. Gandrīz katrā Latvijas ģimenē ir viens slēpju pāris, nopirkt sen, varbūt pavisam nesen, bet arī varbūt šajā nedēļā. Tāpēc es aicinu visus 2. Februārī brauciet uz Madonu, uz Smecersilu trasi, kur notiks tradicionālais jau tautas slēpojums ir. Iespēja arī iznomāt slēpes, tā kā nav jābūt obligāti savam inventāram. Slēpos dažādu vecumu, dažādu cilvēki, arī es slēpošu, kiti jauziņa, un arī Inters busilis būs. Tātad distances būs 2,5 km, 7 km, 15 un arī 30 km distance, kā arī bērnu distance. 2. Februārī Madonas tautas slēpojumā pārsteigums 1001. Dalībniekam. Bet tiem, kam slēpošana neiet pie sirds, jau šajā pašā nedēļas nogalē var doties pārgājienā pa dzīvnieku pēdām dabas ekspertu vadībā, un šis pārgājiens notiek Lubāna ezera piekrastē, vai arī vēl jautrākā pasākumā, kā Kalsnovas arboretuma sniega dienā piedalīties, kur būs gan atrakcijas ģimenēm un bērniem, un kā solās pat būs pavisam jautrs notikums – baskāju skrējiens ziemā pa dziļo sniegu. Gan Madonas novada iedzīvotāji, gan Madonas novada viesi pēc aktīvās atpūtas uz kalnu vai trasē ir aicināti iegriezties kādā no slēpošanas kalnu krodziņiem, lai sasildītos pie karsta dzēriena tases un pamielotos ar gardiem Madonas novada mielastiem. Es domāju, ziemā mēs varam Madonā darīt daudz ko, tajā skaitā pie uzņēmējiem, kalnu slēpošanā, un dažādās citās trasēs un būt aktīvi. Protams, ir dažādi ziemas sporta pasākumi, gan Smecersilā slēpošanā, biatlonā, gan arī auto-moto sports. Mums ir ļoti laba auto-moto trasa ir aizvienas, kur notiek auto, kas ziemā, tikot Baltijas čempionāta skijoringā. Vēl pēc nedēļas, nākošajā nedēļas nogalē, zemledes makšķerēšanas sacensības lielais loms vai nakts orientēšanās sacensības pa Madonu un apkārtni. Vēl jau vēl vienu nedēļu tālāk zinu, ka Gaiziņkalnā būs lielā rūkšana un dūkšana, kad Gaiziņkalna centīsies iekarot ar motorizētajiem transporta līdzekļiem tā saucamais pasākums Auto Trucks, kurš notiks 16. Februārī. Pasākums ir ļoti populārs tieši stiprā dzimuma pārstāvju vidū. Katru gadu to apmeklē vairāki tūkstoši cilvēku, un braukšana notiek visas dienas garumā. Šis gads Madonas novadā būs sportiskā garā aizvadīts, jo jau šodien ir zinām vienienīgi sporta pasākumi, kas norisināsies arī vasarā. Manuprāt, bez pilsētas novada svētkiem tādas ļoti lielus un nozīmīgus notikumus es šogad varu minēt. Tieši sporta jomā, un tie pirmkārt būs pasaules čempionāts roller slēpošanā. Tas tiešām ļoti liels notikums, un viņš notiks vasarā augusta sākumā. Es domāju, tāds priekš Madonas ļoti liels izaicinājums, jo pieaugušo pasaules čempionāts tas ir kaut kas vēl nebijis. Un, tas arī valstiski, domāju, nozīmīgs pasākums, tā kā gatavosimies tam pavisam nopietni. Šogad mēs Madonā uzņemsim pasaules čempionātu roller slēpošanā, kurā piedalīšos arī es. Arī jau iepriekšējos gadus ar savu komandu roller skītīm, kur skatītājiem būs ļoti interesanti redzēt dažādi veidi distances, stafetes, individuālos startus un atbalstīt mūsu madoniešus un visus pārējos latviešus. Tā kā mēs ļoti gaidām jūs. Jā, es domāju, ka pilnīgi noteikti skatītājiem šie pasākumi būs interesanti. Roller slēpošanas trases ies lielā mērā pa Madonas pilsētu, un jebkurš iedzīvotājs varēs šeit pilsētā uz ielām redzēt labākos roller slēpotājus pasaulē, un arī mūsu Madonas sportisti, domāju, būs vieni no līderiem. Jā, es domāju, tur būs ko vērts, būs ko paskatīties. Un otrs pasākums 30. Jūnijā būs Eiropas čempionāts enduro Madonā, un arī motosporta ziņā tas būs augstākais, kas līdz šim ir bijis Madonas novadā, un tieši šogad, un šovasar, es domāju, ka tas būs arī ļoti interesanti. Un arī enduro būs diezgan lielā mērā saistīts ar pilsētu. Šeit būs centrālā bāze, dalībnieku laukums, starta vieta, un varēs apskatīt klātienē gan motociklus, gan visu to aprīkojumu, kas ir ap šo sacensību. Plānojas ap 200 sportistu, tas tiešām būs ļoti vērienīgi priekš Madonas pilsētas. Mēs patiesi varam būt laimīgi, ka mūsu mazajā Latvijā ir tik daudz skaistu vietu, kas ir vēl labāks kā pasaules iecienītākās atpūtas vietas. Aicinu visus sekot līdzi Madonas un Madonas novada piedāvājumam gan turismā, gan sportā, gan kultūrā.
dažādos pasākumos, būt klāt, paviesoties mūsu pilsētā, mūsu novadā, labi pavadīt laiku un sajust patīkamas sajūtas.